Re, viss ēters ir te! Valdība šodien uz laiku atlika daļu no septembrī pieteiktā pedagogu streika prasību izpildi. Uz laiku atlikts punkts par pedagogu zemākās mēneša darba samaksas likmes pieaugumu grafiku no nākamā gada 1. septembra. Šāds lēmums pieņemts tāpēc, ka vēl nav izveidota nākamā valdība un valsts nākamo gadu iesāks ar tehnisko budžetu. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība skaidro, ka izprot objektīvos apstākļus, kuru dēļ atsevišķus vienošanās punktus pat labi izpildīt nevar. Taču vienlaikus ir tādi punkti, kuri vēl būs jāizpilda tagadējiem ministru kabinetam. Taču ir punkti, kas ir jāizpilda vēl tiem ministriem, kuri šobrīd ir amatos, un viņiem ir atlikuši tikai dažas dienas, lai šie dokumenti tiktu iesniegti valdībā. Ja netiks ievērot vienošanās, tad mums nekas cits neatliek, kā rīkoties saskaņā streika likumu un pieņemt lēmumu par rīcību. Un pedagogu saime tiešām bija nobriedusi streikam, pēdējā brīdī panākta bija vienošanās, un mēs aicinātu neriskēt ar vienošanās nepildīšanu. Pēc Vanagas teiktā esošajiem ministriem būs jālemj par zemākās darba likmes paaugstināšanu pirmskolas pedagogiem un pārējo pedagogu kopējā atalgojuma fonda palielināšanu par 11%. Vienošanās par šīm detaļām tika panākta septembrī, neilgi pirms pieteiktā pedagogu streika sākuma.